Re, viss ēters ir te! Ugunsgrēkā, kas pagājušās nedēļas nogalē, pilnībā iznīcināja dzīvnieku aizsardzības biedrības ķepu ķepā kaķu māju un prasīja 21 minču dzīvību, visticamāk vainojama pārkurināta krāsns. Izglābtajiem kaķiem ir nodrošināta pagaidu mājvieta un siltums, taču biedrība lūdzu sabiedrību palīdzēt kaķiem tikt pie jaunām mājām un meklē sponsoru centralizētās apkuras izveidei visā Patversmē. Dzīvnieku aizsardzības biedrība ķepu ķepā Patversmes kaķu mājas krāsmetis šorīt klāja baltas sniega pārslas. Par to, ka šeit mituši kaķi vēsti vien pastaigu boksi un daži apdeguši piedrumi. Teritorijā sastaptiem inči esot no sterilizētajām kaķu kolonijām, kādas Patversmē bijušas trīs. Ikdienā viņi dzīvojuši teritorijā, bet kaķu mājā gājuši vien pasildīties. Tagad sildīties varēšot labu cilvēku sarūpētajā treilerī. Tikmēr izglābtie kaķu mājas pamatiemītnieki atveseļojas biroja telpās. Mēs esam noķēruši sešus no kaķus, kas bija kaķu pagaidu, nu, pamatiedzīvotāji kaķu mājā. Četri šobrīd vēl mēs nezinām, kur ir. Nav izdevies viņš šobrīd vēl noķert. Kopskaitlī uz doto mirkli noķert ir 23 kaķi. Ar dzīvnieku glābšanu un izmitināšanu biedrība nodarbojas jau 10 gadus, bet pirms diviem gadiem reģistrēta arī kā Patversme. Apliecinājumu pārtikas veterinārijam dienestam, ka šeit var būt dzīvnieku Patversme, izsniedz Ozolnieku novads. Kā skaidro Jelgavas novada būvvaldē, kura teritorijā tagad atrodas Patversme, kaķu māja bijusi reģistrēta kā pirmās grupas ēka un par drošību galvenokārt atbildīgs esot tās īpašnieks. Nu, visu pirmām kārtām tas jau ir pašu saimnieku ziņā, kā viņa cik lielā attālumā bijis kāda no apkuras ierīcēm. Ja tagad tur neko nevar pateikt vairāk, tur viss ir nu, palikšies kaut kādi pamati, kas tur ir. Kā skaidro saimniece, ēka esot bijusi aprīkot atbilstošu ugunsdzēsības prasībām, tomēr šoreiz tas nesot palīdzējis. Mums deguma detektori arī tajās mājās, bet ko tas dod, ka tu guli citā mājā, tu nedzirdi. Tu nedzirdi to pīkstēšanu, es arī to pīkstēšanu nedzirdēju, ka es atrāvu vaļā durs un ieraudzīju, ka man kaķu māja ir liesmas. Arī tad es to pīkstēšanu nedzirdēju. Ko dod tie ugunsdzēšamie aparāti, kad tajā mirklī nevar pieiet tajā telpai klāt? Mēs ņēmām parastajām šļaukām ar ūdeni, ar mammu divatā sākumā dzēsām to kaķu māju, vilkām ārā to, ko mēs varam izvilkt. Ko tas dod? Es atvainojos. Valsts policijā informē, ka lietas apstākļi vēl tiekot izskatīti, bet iespējamais ugunsgrēka iemesls esot pārkurināta krāsns. Patversmi pēc ugunsgrēka apsekojas arī pārtikas veterinārais dienas, un viņu prāt šobrīd dzīvnieku labā esot izdarīts viss, kas varēts. Kaķi ir ievietoti dažādi izmērs prostos, ir, kas jau arī ir tas 1 kvadrātmetru lielumā, bet ir, kas ir ievietoti mazākos prostos, bet viņi cenš to pēc iespējas ātrāk atrisināt. Pašreiz gan lielākais gaus sāps esot par jaunas kaķu mājas ātru izbūvi. Saimniece teica, ka ātrākais variants būtu moduļu māja, bet kur atrastai finansējumu gan nezinot. Tomēr viens esot skaidrs – krāsnes apkura Patversmē vairs nebūšot. Šobrīd mēs meklējam sponsors par to, lai varētu izbūvēt visā Patversmē centralizēto apkuru, kas ir tā kā dzīvokļu mājām, kas ir katls kaut kur ārpusē, kur nav piekļuvis dzīvniekiem. Vēl man paziņa ieteica pameklēt, pastīties, kas ir ar zemes enerģiju, bet nē, krāsnes apkurs mēs vairs neizmantosim, jo neviens jau nevarēja paredzēt. Biedrība aicina atsaukties ikvienu, kurš vēlas palīdzēt minčiem ne tikai tikt pie jaunas mājas, bet arī pie guļvietām, skrāpjiem un citiem nepieciešamajiem piedrumiem, jo sadedzis esot viss. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.